Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV sestdienas vakarā pulksten 9:00 jūsu ekrānos raidījums Nedēļa Latvijā. Un šovakar raidījumā skatieties. No nākamā mācību gada izglītību drīkstēs apgūt tikai valsts valodā, proti latviski. Kā tas notiks praktiski? Netiks piedāvātas mazākuma tautības izglītības iestādes. Latvija vēl joprojām Eiropā ir galvgalī vidēji noslīkušo cilvēku skaita ziņā. Kā to risināt? Mēs kāpēc cilvēki tīpaši tādā politiskā līmenī vai ierēģņu līmenī vēlās domāt, ka jo labākas būs peldēt prasmes, jo vairāk cilvēku noslīkst. 4 darba dienas nedēļā. Vai kas tāds ir iespējams arī Latvijā? Šobrīd, kad faktiski mūsu produktivitāte ir no ap 70% no Eiropas Savienības vidējā līmeņa, ja es domāju, ka šādas inicitīvas nav atbilstošas. Zemgalē atkal savairojusies zeltvēdera mūķene, kas ir bīstama arī cilvēkiem. Savukārt kartupeļu stādījumos neierasti agri jau atrodamas Kolorādo vabolis. Lūk, šajā laukā, kā redzams, kartupeļi vēl pat nav īsti sadīguši, vien daži stādiņi. Un šeit kartupeļs, kurš vēl tikko izlīdz no zemes, jau ar Kolorādo vaboli. Bet par visu pēc kārtas. Vairāk nekā 4000 ukraiņu bēgļu bērnu mācās skolās Latvijā. Ir pieņemts lēmums, ka no nākamā mācību gada izglītību drīkstēs apgūt tikai valsts valodā, proti latviski. Kā tas notiks praktiski un kā jau vasarā tam gatavojas izglītības iestādes, to skatieties Santas Ādamsones sižetā. Valmieras sākumskola ir viena no pirmajām novadā, kura uzņēma bērnus no Ukrainas. Šeit visās 6 klašu grupās kopā ar Latvijas bērniem mācās 28 ukraiņi. Strādājām mēs krievu valodā, jo bērni ļoti labi pārvalda krievu valodu. Darba lapas tika pārtulkotas krievu valodā. Šajos 3 mēnešos ukraiņu bērniem bijušas arī latviešu valodas stundas. Lai arī saziņā lietotas dažādas valodas, par regulējumu, ka no 1. septembra process organizējums tikai valsts valodā, skolā bažu nav. Viņiem nav iespēja pa šādu mazu brītiņu apgūt latviešu valodu tādā līmenī, lai viņi varētu brīvi mācīties un apgūt zināšanas latviešu valodā. Lai cik likumiski tas būs atrunāts, ka mācības notiek latviešu valodā, vienalga tā pamata saziņa būs krievu valodā. Tiesa gan pirmskolu un pamata izglītību drīkstēs piedāvāt apgūt arī mazākuma tautību programmu. Ja šāds pieprasījums ir, tad rast šādu iespēju būtu pašvaldības pienākums. Tādas iespējas mums pa novadiem nav, un arī citās lielajās pilsētās mēs piedāvāsim apmeklēt pašvaldību dibinātās izglītības iestādes, kur notiek tikai latviešu valodā. Netiks piedāvātas mazākuma tautības izglītības iestādes, kaut gan šobrīd arī daudzi bērni izmanto mazākuma tautības izglītības iestādes. Līdz šim aptuveni 400 bērnu mācījušies mazākuma tautības skolās, visbiežāk krievu valodā. Jāpiemin, ka Latvijā ir tikai viena ukraiņu izglītības iestāde – Rīgas ukraiņu vidusskola. Viņi netaisās nekur integrēties, un viņiem ir vēlēšanās tieši iet uz šim krievu skolām. Ja? Bet vai tas ir vajadzīgs mums? Šo lēmumu ukraiņu mācības organizēt latviešu valodā fonda vadītāja un arī pašvaldības savienība uzskata par pareizu. Kā maksimāli nodrošināt kaut kādas iestrādnes, lai šīs mācības notiktu pilnvērtīgi. Lai varētu sagatavoties šim procesam un uzsākt mācības tātad rudenī jau latviešu valodā, ir Izglītības zinātnes ministri atradusi finanšu līdzekļus, ir piešķirti tātad arī tātad, lai varētu organizēt nometnes bērniem un jau uzsākt šos te latviešu valodas apmācību. Protams, tas būs nepietiekoši, bet tomēr jau izmantot vasaras periodu, lai varētu gatavoties jaunajam mācību gadā. Tāpat arī bērniem no Ukrainas ir pagarināts mācību gads latviešu valodas apgūšanai. Arī Valmieras sākumskolas skolēni pat labi mācās mūsu valsts valodu. Santa Ādamsone, Mats Moskovskis, RTV. Jau otro reizi portālā Mana balss LV ir sākta parakstu vākšana, rosinot pārēju uz 4 dienu darba nedēļu. Līdz šim vairākas turīgās pasaules valstis eksperimentālā kārtā jau īstenojuši šādu iniciatīvu. Un secināts, ka šādi var celt darba produktivitāti un taupīt enerģiju. Bet vai kas tāds ir iespējams arī Latvijā, to skaidro Laura Jansone.
Tieši šodien Lielbritānijā aptuveni 3300 darbinieki 70 dažādos uzņēmumos aizsāka 6 mēnešu ilgu eksperimentu, pārējot uz 4 dienu darba nedēļu. Šādu iniciatīvu īstenojušas vēl vairākas turīgas pasaules valstis, piemēram, Islanda un Jaunzēlanda, pētījumi veikti Zviedrijā un Dānijā. Dažādās valstīs eksperimentējot ar darba nedēļas garumu pierādījies, ka saīsinot darba nedēļu par pilnu dienu, rodas ievērojams elektroenerģijas ietaupījums. Taču viens no būtiskākajiem mīnusiem – cilvēkiem samazinās ienākumi. Eiforija var būt, kas rodas pirmajā acuzmetienā. Jā, nu šobrīd, kamēr vēl mūsu cenu kāpums tik strauji neskar, tad to vēl varbūt var uztvert kā priecīgu notikumu, bet pēc tam diez vai tas būs priecīgs notikums, ja pie strauju cenu kāpuma, ja, kas būs par visiem komunālajiem pakalpojumiem un īpaši tiešām šis elektroenerģijas patēriņš, vai ne, tad, ja plus vēl nāks ienākumu samazinājums, ja, nu, tad gan relatīvajā, gan absolūtajā izteiksmē, nu, jebkura mājasaimniecība šādā gadījumā cietīs. Ekonomikas ministrijā RTV ziņām norāda, darba likums jau tagad pieļauj darba devējiem ar darba ņēmēju vienoties par elastīgākām darba formām. Taču darba produktivitātes ziņā Latvija krietni atpaliek no Eiropas Savienības turīgākajām valstīm. Piemēram, Vācijas, kur nedēļā nopelna vidēji 1500 eiro, kamēr Latvijā vien 500 eiro nedēļā. Galvenais secinājums noteikti ir šis ienākuma līmenis, kas... Nu, visticamāk, ja arī šāds formāls normatīvs regulējums tiktu ieviests, nu, reāli praktiskajā dzīvē, nu, cilvēki turpināt strādāt un pelnīt šo naudiņu, lai būtu ienākumi. Tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājs Jānis Enziņš ir RTV uzsver, kamēr Latvijā darba produktivitātes rādītājs stipri atpaliks no vidējiem datiem Eiropas Savienībā, ideja par īsāku darba nedēļu jāatliek. Tajā brīdī, kad mēs būsim, nu nezinu, top 5 Eiropas līmenī, tad es domāju, ka mēs varbūt varam cilāt šādas idejas, bet šobrīd, kad faktiski mūsu produktivitāte ir no ap 70% no Eiropas Savienības vidējā līmeņa, ja es domāju, ka nu, šādas iniciatīvas nav atbilstošas. Tikmēr Latvijas Brīvo Arotbiedrības Savienība jau vairākas reizes rosinājas noteikti 38 stundu garu darba nedēļu. Egils Baldzēns uzsver, ka labāk atpūtušies darbinieki spēj strādāt ražīgāk. Viņa prāt, Latvijā šādai pārējai būtu gatavas vairākas nozares. Tur, kur parādās attālinātā darba spēcīgi elementi, tas būtu tā vieta, kur noteikti būtu jāsāk. Bet es varu droši pateikt, ja darbiniekam pateikt, un viņš nestrādā gluži pie konvejera šobrīd, kad ja viņš savu darbu padarīs nedēļas laikā 38 stundās, es varu saderēt, ja viņš mazliet centīsies, viņš 36, 37 visu izdarīs. Latvijā iespēja ieviest 4 dienu darba nedēļu apspriest uzņēmumā draugiem grupu, kur jau šobrīd darbā var ierasties līdz 11:00. Elastīgs darba laiks speciālistiem, kuru pienākumi to ļauj, ir arī uzņēmumā TET. Laura Jansone, RTV. Zemgalē atkal savairojusies zeltvēdera mūķene. Šoreiz Valsts augaisardzības dienests no iedzīvotājiem saņēma ziņas par kaitēkļu savairošanos trijās vietās – Dobeles, Jelgavas un Bauskas novados. Zeltvēdera mūķenes kāpuri nevien noēd koku lapas, bet to saskarsme ar cilvēkiem var izraisīt alerģisku reakciju. Pirmoreiz masveidā zeltvēdera mūķene tika konstatēta pagājušajā vasarā Tērvetes apkaimē. Jelgavas novada zemnieku pagasta zemnieku saimniecību vilciņu viens saimniekiem šovasar jādomā ne tikai par graudaugiem, bet arī par zeltvēdera mūķeni, kas savairojusies privātajā teritorijā augošajos kokos. To, ka vienam no ozoliem daži zari ir bez lapām, saimniece pavisam nejauši pamanījusi pagājušajā nedēļā. Sākumā domāju, varbūt vienkārši pa ziemu nosaluši, nokaltuši, bet tad, kad pēc divām dienām pamanīju, kad vairs ne tikai divi zāri, bet nu jau ir ritīgi, sāk pazust lapas ozolam, tad sākam piekdien sākam skatīties, kas tad ir. Un, nu, jā, un pamanījām, kad ir šis te zīmīgais tārps ar tiem diviem oranžajiem punktiņiem. Speciālisti ieteikuši lietot insekticīdu, kas arī darīts, tomēr šodien miglošana turpinās, jo zeltvēdera mūķene jau pārcēlusies arī uz blakus esošo ozolu un aizdomīga šķiet arī kļava.
Vilciņu mājās augļu koki vismaz pagaidām ir neskarti. Tomēr esot ziņas arī par zeltvedera mūķiņu savairošanos uz bumbieriem, tāpēc Mežzinātnes institūta Silava vadošais pētnieks Agnis Šmits RTV pauž aizdomas, ka šoreiz zeltvedera mūķene varētu būt ievesta. Pierādīt nevar, bet nu, ir tāda hipotēze, ka viņi varētu būt iebazāti ar stādiem augļa koku. Šobrīd nekādas karantīnas, nekāda pārbaudes no Eiropas nenāk. Līdz kaut kādiem 8 metriem tad var domāt par kaut kādu ierobežošanu ar augaisardzības līdzekļiem, kas ir nu, legāliem un tā. Bet ar lieliem kokiem joprojām problēma, augaisardzības dienas mēģina atrast risinājumu par koku potēšanu. Pagājušajā vasarā, kad zeltvedera mūķene masveidā pirmoreiz tika atklāta kādā viencētā Tērvetes apkaimē, speciālisti liesa, ka tālāk tā neizplatīsies, jo pie mājas atrodas labības lauki. Arī rudenī iedzīvotāji neesot ziņojuši par sastapšanos ar pukainiem kāpuriem. Tomēr šovasar zeltvedera mūķene sastopama 3 vietās Zemgalē. Šobrīd tie gadījumi, kas ir konstatēti, viņi ir diezgan atstatu viens no otra un arī no Tērvetes, no Zaļinieku tu pat netālu, bet tie pārējie tie gan ir diezgan lielā attālumā. Tā kā mēs varam secināt, ka pagājušā gadā tas, ko mēs konstatējam, tas nebija vienīgais gadījums. Zeltvedera mūķene nevien noēd koku lapas, bet var radīt arī alerģiskus izstums cilvēkiem. Īpaši no saskaršanās ar zeltvedera mūķenes kāpuriem jāizvairās cilvēkiem, kuri slimo ar astmu. Lai apzinātu kaitēkļu savairošanās apjomu, Valsts augu aizsardzības dienests aicina iedzīvotājus ziņot par novērotiem kaitēkļiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Un neierasti agri kartupeļu stādījumos šogad jau atrodamas Kolorādo vabolis. Šiem kartupeļu labgraužiem pa prātam ir bijusi aizvadītā visai siltā un arī sniegotā ziema. Augaizsardzības speciālists norāda, Kolorādo vabolis piemājas dārzos sastopamas, jo saimnieki ļoti bieži kartupeļus vairākus gadus pēc kārtas stāda vienā un tajā pašā vietā. Bet vairāk stāsta Lauri Jansone. Ēriks Kāposts Brenguļu pagastām šodien devās aplūkot vai agrijos kartupeļos jaunāv atrodamas Kolorādo vabolis. Re, kur viena arī sēž? Tur ir. Tur uz priekšu arī ir. Jāsāk viņas nicināt vai lasīt nost. Nu kā, jūs parasti cīnaties? Nu, nolasīt, man liekas, viņas nevar. Šitādā mazā tīrumā varbūt, ka var nolasīt, bet lielā nevar. Un tepat netālu arī lielais kartupeļu lauks. Šeit tupeņu stādiņi teju kā sāks praukties laukā no zemes. Ir jau. Lūk, šajā laukā, kā redzams, kartupeļi vēl pat nav īsti sadīguši, vien daži stādiņi. Un šeit kartupeļs, kurš vēl tikko izlīdz no zemes, jau ar Kolorādo vaboli. Kad tu kad? Cik tei? Mātinās filmē, tei 4. Man liekas, jau šķiet tik ātri jau ir diezgan daudz, ka viņas vēlāk būs vairāk. Pat Lapanu saimnieku laukos atrodamas tikai pieaugušas Kolorādo vabolas. Valsts augu aizsardzības dienesta inspektora RTV skaidro, ka kļūstot siltākam, šie kartupeļu labgrauži lien laukā no ziemošanas vietām. Viņas barojās, viņas pārojās, un pašam kartupelim nu, visticamāk lielu skādi nenodara. Jau 7. maijā stādot kartupeļus savā mazdārziņā, jau tad jau vabolis jau staigāja. Tā kā, nu, ļoti agri. Kaut gan pavasaris tomēr šogad ir nu, vēlāks. Un, nu, jā, likās, ka varbūt tas kaut kā būs ietekmējis arī šo te vaboļu iznākšanu. Lielāko postu kartupeļu stādījumiem nodara kāpuri, kuri izšķilsies pēc aptuveni 15 dienām. Valsts augu aizsardzības dienestā skaidro, Kolorādo vabolis biežāk sastopamas mazdārziņos, kur nakteņu dzimtas augus vienā vietā stāda vairākus gadus pēc kārtas. Šobrīd viss vienkāršākais paņēmiens ir nolasīt. Tīri fiziski nolasīt, jo nu, citādāki nekādi līdzekļi nav šajā brīdī paredzēti un atļauti. Vēlāk, kad būs kāpuru stadija, tad licencētās tirdzniecības vietās ir pieejami pāris auga aizsardzības līdzekļi. Arī Ēriks Kāposts Brenguļu pagasta atzīst, šovasar nāksies krietni parūpēties, lai kartupeļu stādījumus pasargātu no kaitēkļu uzbrukuma. Te tagad divreiz gājām un ir vēl. Pagājuši gadu jau bija, kad bija lielāki laks, tā parādījās. Lielā tīrumā, ka jau šitādi bija, bet nu ne jau tik mazos.
Ja kartupeļu laukā ar Kolorādo vabolēm necīnās, tad ražas nebūs. Šie kaitēkļi noēd lapas un stāds nespēja normāli augt. Laura Jansone, RTV. Pamazām Latvijas slimnīcās ienāk mākslīgais intelekts. Šobrīd visvairāk to ievieš tieši radioloģijā. Pirms aptuveni nepilna gada to sāk izmantot arī Daugavpils reģionālajā slimnīcā. Mākslīgā intelekta programmatūra ļauj iekonomēt radiologu un traumatologu laiku, gan arī spēj ātrāk noteikt pareizo diagnostiku tieši lūzumu gadījumos. Jaunākās tehnoloģijas pamazām ievieš arī citās slimnīcās. Radioloģija ir viena no nozarēm, kurā ir liels speciālistu trūkums, un te var noderēt mākslīgais intelekts. Daugavpils reģionālā slimnīca ir pirmā, kas izmanto rentgena attēlu nolasīšanas palīgu Glīmer BoneView. Lūzums jā, dislokācija, nu nē, nu, bet dislokācija ir. Nu, tur ir tā lieta, jā, it kā dalēji apstiprina, bet jau redzams, ka ir dislokācija kaulija. Programmatūra izstrādājas uzņēmums Datamed. Lai gan šoreiz veicot izmeklējumu, programmatūra pieļāva nelielu kļūdu, uzņēmuma pārstāvis norāda. Iespējams, tā radās, jo mākslīgais intelekts nepamanīja kādu pikseli. Tieši tāpēc mākslīgais intelekts nekad neaizstās ārstu. Taču ārsts, tas, kas lieto mākslīgo intelektu, aizstās to ārstu, kurš nelieto mākslīgo intelektu, jo viņš būs ātrāks, jo viņš būs precīzāks. Daugavpils slimnīcas vadītājs stāsta, ka testēt mākslīgo intelektu ikdienas ārstu darbā piekritis ilgi nedomājot. Toreiz tas bija bezmaksas pakalpojums, un, manuprāt, ir ļoti stulbi atteikties no jebkāda veida inovatīviem risinājumiem, pat ja tas vēl ir bezmaksas. Man liekas, ļoti lielas potenciāls šai sistēmai, bet tur daudz kas vēl jāpielāgo. Programmatūras testēšanas laiks gan ir beidzies, un nu slimnīca izmaksas par mākslīgo intelektu sēdz pati. Tādēļ to lieto tikai reāls nepieciešamības gadījumā, kad ir sarežģīti lūzumi vai pacienti ir bērni. Slimnīcas vadītājs to atzīst par kopumā lietderīgu, jo samazinās izmeklējuma laiks. Mākslīgo intelektu izmanto arī Vidzemes slimnīcā. Tur tas palīdz ietaupīt ārstu laiku pie pacientu izraktu sagatavošanas. Ārsts diktē, programmatūra pieraksta. Ja mākslīgais intelekts pieļauj kādu kļūdu, to ātri ārsts var izlabot. Sistēma vēl tiek pilnveidota. Vienlaikus slimnīca izskat iespēja arī par insultu atpazīšanas sistēmu, kā arī testēs programmatūru BoneView, bet vēl notiek tirgus piedāvājuma izpēte. Sākumā arī tagad būs teiksim, tāds aprobācijas periods. Aprobācijas periodu mēs drīzumā arī uzsāksim. Paskatīsimies, kā šī sistēma strādā. Jāsaka jau, ka nu, šeit ir, lai sekmīgi uzsākt, jābūt vairāk priekšnoteikumiem. Pirmkārt, jābūt ārstiem ieinteresētiem, ja, teiksim, ārstējošam ārstam. Radiologam arī un jābūt ir ļoti labā gatavībā IT sistēmām, ja, un arī ļoti labiem internetu resursiem. Speciālistu trūkuma dēļ interesi par mākslīgo intelektu izrāda arī Jēkabpils reģionālā slimnīca un Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca, Rīgas pirmā slimnīca un Bērnu klīniskās universitātes slimnīca, kā arī medicīnas iestādes privātajā sektorā. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+. Šogad kopumā no ūdens tilpēm izcelti 36 noslīkuši cilvēki, bet izglābti 23 iedzīvotāji. Latvija, diemžēl, joprojām Eiropā ir galvgalī. Vidēji noslīkušo cilvēku skaiti ziņā uz 1000 iedzīvotājiem. Sporta politikas nostādnēs ir atrunāts mērķis peldēt apmācība. Bet vai tas realizēsies praksē, to rādīs tikai laiks. Vairāk stāsta Lotārs Zariņš. Pagaidām valstī nav programma vai apņemšanās izglītības saturā ieviest peldēt apmācību. Liela loma bērnu izglītošanā, kā rīkoties ūdenī, ir pašvaldībām, vai tās ir ieinteresētas savu novadu skolēniem likt mācīties peldēt. Šobrīd Latvijā ir ap 50 peldbaseiniem, kuros var notikt bērnu peldēt apmācības, bet ne visās pašvaldībās ir tādas iespējas. Tādi labākie piemēri noteikti, kas nāk uzreiz prātā, ir Jelgava, Valmiera. Un tad ir tādas cito pašvaldības, kurās nu, arī īstenībā ir šie peldbaseini, kur varētu īstenot peldēt apmācību, bet nu, dažādu iemeslu dēļ tur tiek nu, īstenot viņa ļoti tā selektīvi, piemēram, tikai otrajām klasēm. Citreiz ir tā, ka varbūt tās uzliek par obligātu, bet tikai vienreiz mēnesī, ja, kas nozīmē 12 nodarbības gadā. Nav pat 12-10. Peldēšanas federācijas prezidents atzīst, iespējams trūks politiskā griba un izpratni par to, cik svarīgs ir peldēt apmācības nodrošinājums. Lietuvā un Igaunijā ir attīstīts programmas, kur bērniem skolā ir jāmācās peldēt. Arī federācijā ir izstrādāts plāns. Tas būtu pirmajos 3 mācību gados nodrošināt kvalitatīvu un pilnvērtīgu apmācību peldēšanā, taču atbalstu līdz šim iecere nav saņēmusi.
Mēs kāpēc cilvēki tīpaši tādā politiskā līmenī vai ierēģņu līmenī vēlās domāt, ka jo labākas būs peldēt prasmes, jo vairāk cilvēku noslīgs. Jā, vai arī otrs variants, ko mēs bieži dzirdam, ka nu, īstenībā slīgst jau tikai tie, kas lieto alkoholu un ir pārgalvīgi. Jā, bet, nu, tiemžēl tā nav. Un mēs arī redzam, ka bērnu līdz 14 gadu vecumam ārējo nāves cēloņu statistikā noslīgšana ir viens no vadošajiem tieši nāves cēloņu. Valmieras peldbaseina treneris Juris Liepiņš ar 34 gadu pieredzi pedagoga amatā atzīst, ka šobrīd situācija ar peldēt prasmi uzlabojas. Pēdējā laikā pat tā bijis, kad uz sagatavošanas grupu pat atnāk diezgan daudz tādu, kas jau prot kaut ko peldēt, kā saka. To nevar saukt, ka tas ir kritiski, bet nu, ir bijuši gadījumi, kad tie ir labi peld, bet atklātā ūdenī viņš tā kā bailes. Bet tas arī varbūt nemaz nav tik slikti, jo nav jau labi, nebūtu jau labi, ka ir tā liela pārdrošība, nav labi. Šķietami siltākā laikā arī upuri atklātos ūdeņos ir krietni vairāk nekā ziemas mēnešos, taču tā nebūtu nav, skaidro Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Vasaras sezonā ir jūtams, ka ir vairāki, varbūt pat nav tā, ka tie ir izceltie bojāgājušie, bet tieši glābšanas darbu uz ūdens ir vairāk. Cilvēki diezgan pārgalvīgi atpūšās, piemēram, kaut vai uz tiem pašiem peldlīdzekļiem, nereti tiek iepūsti jūrā, vai laivas apgāžās, vai plostiem notiek kādas tehniskas ķibeles, un tādi gadījumi ir tieši vairāk vasaras sezonā, ziemas sezonā vairāk ir tieši ar ledu ielūšanu. Valsts politikas pamatnostādnēs ir mērķis uzlabot bērnu peldēt prasmi. Kā dzīs peldēšanas federācijā, tad organizācija pievērsīs uzmanību, lai uzdevumi būtu izpildīti. Lotārs Zariņš, RTV. Palēnām atdzimst ar roku rakstītu vēstuļu un paskartīšu sūtīšanas tradīciju, tā novērojas Latvijas pasts. Bezpersoniskie elektroniskā pasta sūtījumi nespēj sagādāt tādu prieku, kā aploksne pastkastītē, jo sevišķi ieto rotā mākslinieciski augstvērtīga pastmarka. Latvijā izdotās pastmarkas ir iecienījuši arī vietējie filatēlisti, jo to izdošanā noteicošais ir nevis biznes, bet valsts prestižs un estētika. Un tematu turpina Zana Eniņa. Latvijas pasts cik gadu laiž klajā, jeb emitē 25 līdz 30 pastmarkas. Kopš neatkarības atgūšanas 30 gados izdots kopumā ap 1000 pastmarku. Arī pirmās Latvijas republikas laikā tika izdotas pastmarkas, un tad pat pirmā pastmarka bija Janša Sirura zīmētā saulīte. Oriģinālā pirmā pastmarka tikmēr kļūst par retumu, un to piedāvā iegādāties par summu, kas daudzkārt pārsniedz nominālu. Savu priekšlikumu par pastmarkas tēmu var iesniegt jebkurš interesents. Tos vērtē pastmarku emisijas komisija, ņemot vērā pastmarku veidošanas idejiskos principus. Tēmas mēs būtu visdažādākās. Ir bijušas tēmas, kas ir veltītas dažādiem sabiedrībā populāriem cilvēkiem, bet nu, te jāņem vērā, ka populāriem cilvēkiem vai arī varbūt mazā populāriem cilvēkiem pastmarkas principā netiek izdots, izņemot tikai gadījumus, kad ir sasniegt 100 gadu jubilēju, vai arī šis cilvēks vairs nav dzīves, kā viņa piemiņas pastmarka. Edmunds Bebrišs piebilst, ka ir arī izņēmumi. Piemēram, pastmarkas izdod par godu sportistiem, kuri guvuši īpašus panākumus, teiksim, izcīnījuši zelta medaļu olimpiskajās spēlēs. Marku dizaina izstrādē iesaista māksliniekus, kuri jau ievingrinājuši roku šajā īpašajā mākslā, jo ir jāspēj miniatūrā formā attainot ideju, kas pastmarkai paredzēta, nest Latvijas vārdu pasaulē. Ja šī pastmarka tiek uzlīmēta uz aploksnes, kur ceļo tālāk uz ārzemēm, tad cilvēkam, kurš šo vēstuli ir saņēmis, no pastmarkas tev ir jāsaprot, par ko, kas šajā valstī ir, kas ir tas svarīgais, ko mēs gribam par sevi pastāstīt. Latvijas pasta pārstāvs RTV pastāsta, ka pašlaik novērojama pastkarša un vēstuļu sūtīšanas renesanse. To pašu gan nevarot teikt par filatēlistiem. Marku kolekcionēšana ir dārgs hobijs, tāpēc tas gājas mazumā un ir arī citi iemesli. Cilvēki, kuri ir jauni, lielākā daļa ir pievērsušies citiem saziņas veidiem un daudzi no viņiem nemaz nezina, ko un kādā veidā dara pasts, kā izņemot to, ka piegādā viņiem paciņus vai sūtījumus. Nelielās pasta nodaļās var nebūt pilnīgi visa kolekcija. Tādā gadījumā noskatītā marka laikus jāpasūta Latvijas pasta mājas lapā. Zana Eniņa, Envats Mosakovskis, RTV.
Tas šoreiz arī raidījumā Nedēļa Latvijā viss. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Tiekamies atkal pēc nedēļas. Visu labu un lai patīkamas brīvdienas!